Sveču liesma apspīdēti cit citam līdzās, uz koka soliem sagūluši gan dažādu formu lieluma un izskata putni, gan citi keramikas veidojumi – šķīvji, mājiņas, rudens lapas un svečturi. Par izstādes galveno tēlu šaubu nesot bijis. Iedvesmē kalpojas mākslas skolas logotipā attēlotais simbols – putnas. Viss ir izdevies tā. Putnas ir iznācis labi. Manuprāt, esmu izdarījis visu to, ko vēlējos. Ja viņu mākslas skolā esmu iemācījies uzlabot tā kā savu talentu zīmēšanā, gleznošanā un veidošanā. Esmu iepazinies ar jauniem cilvēkiem, esmu piedalījies dažos konkursos. Pļaviņu mākslas skola šogad atzīmējusi 10 gadu jubileju. Izstāde Ziemassvētku gaismas putni ir turpinājums jau novembrī izrādītajai jubilejas izstādē Lidojums. Vērtējot gan izstādēs, gan ikdienā paveikto, skolas direktore lepojas ne tikai ar audzēkņu darbu un talantu, bet arī ar skolas devumu ikviena audzēkņa māksliniecisko prasmju veicināšanā. Es domāju, ka tā vispārībā ir iespēja nākt mācīties ne tikai sākot jau no bērnu dārza vecuma bērni mums nāk uz interešu izglītību, bet līdz lieliem senioriem, līdz vecumam, kas jau tuvojas 80, var iegūt pie mums. Un kā es teicu, laikam tā vislielākā lieta ir ne tikai ievads mākslas pasaulē, bet sirds izglītība, mācēšana, paskatīties uz tām ikdienas lietām. Jau ar mākslinieku acīm, jau ar citu vērtējumu. Līdztekus keramikas darbu izstādē kultūras centra telpas pieskandināja arī mūzikas skolas audzēkņu instrumentu spēle un dziedājums. Brīnumu mēs negaidām, mūsu brīnums atrodas pats. Koncerta gaidīšanas, gatavošanās un sniegšanas procesā. Par šī gada muzikālā apsveikuma tēmas izvēli prieku pauž gan mūzikas skolas direktore, gan tās audzēkņi. Man šķiet, ka dažkārt ir cilvēku dzīvē tā, ka mēs ļoti bieži sakoncentrējāmies uz tām lietām, kuru mums nav, bet mēs ļoti bieži nenovērtējam, nemākam priecāties par to, kas mums ir. Ziemassvētku brīnums ir labsirdība, ko cilvēki dāvā viens otram. Šodien dalīšu piparkūkus klausītājiem un spēlēšu klavieres ansambli un dziedāšu ar mūzikas skolas skori. Pateicoties Pļaviņu novada domes atbalstam, Ziemassvētku brīnumu sagaidījusi arī viena no mākslas iestādēm. Turpmāk mūzikas skolas audzēkņu mēģinājumi izskanēs plašākās un labiekārtotākās telpās. Es ceru, ka tas dos papildus dzirksti gan personālam, gan pašiem audzēkņiem, gan arī Pļaviņu iedzīvotājiem, lai apmeklētu šo skolu, lai mācītos jaunas dziesmas, jaunas instrumentus un tādā veidā priecēti gan mūs, gan varbūt arī cilvēkus, kas iebrauc Pļaviņās un tātad šai apmeklēšos pasākumus. Tradīcija iedzīvotājiem vienlaikus dāvāt gan acīm, gan ausīm tīkamu svētku ieskaņas programmu novadā ir regulāra. Ne tikai svētkos, bet arī ikdienā apmeklējot Pļaviņu mākslas un mūzikas skolas, ik viens interesants var iepazīt un aplūkot jauno talantu darbus.